Laipni lūgti Rīgas Vācu skolā. Mēs esam privātā starptautiskā skola Rīgas centrā. Bērnu dārzs dibināts 2015. Gadā, bet jau 2018. Gadā mēs atvērām 1. un 2. klasi. Šobrīd skola apmeklē vairāk kā 100 skolēni no vairāk kā 20 pasaules valstīm. Katru gadu tiek atvērta vismaz viena nākamā klase, lai līdz 2028. Gadam skola kļūtu par ģimnāziju un to absolvējot skolēni iegūtu vācu diplomu, kurš dod iespēju studēt visās pasaules universitātēs. Skola ir akreditēta Latvijas izglītības sistēmā pirmajām sākumskolas 4 klasēm. Bērnu dārzs uzņem bērnus vecumā no 15 mēnešiem. Bērnu dārza darbības pamatā ir vācu valodas apmācība. Katrā grupā ir kvalificēts pasniedzējs no Vācijas, kam vācu valoda ir dzimtā valoda. Papildus vācu valodas apmācībai bērni mācās arī nepieciešamās sociālās iemaņas un attīsta savas motorikas prasmes, gan mūsu sporta zālē, gan bērnu laukumos, kā arī tuvākajos pilsētas parkos. Jauno mazuļu vecuma bērni mācās arī angļu valodu spēļu formā. Pirmskolas grupās bērni mērķtiecīgi mācās vācu valodu, lai uzsākot mācības pirmajā klasē viņiem būtu bagātīgs vārdu krājums. Mēs mācām alfabētu, lasīšanu un rakstīšanu, kā arī elementāro matemātiku. Bērnu dārza un pirmskolas mācību programma ietver arī vācu kultūras mācīšanu. Mēs svinam daudzus vācu svētkus, piemēram, Svētā Martina dienu, karnevālus, protams, arī Ziemassvētkus. Apmēram reizi mēnesī bērni dodas ekskursijā, lai nostiprinātu projekta nedēļas ietvaros gūtās zināšanas. Tāpat bērnu dārzā un sākumskolā piedāvājam apgūt slēpošanu, peldēšanu, robotiku, dējas, zumbu, baletu, vušu, šahu, datorprogrammēšanu, kā arī ķīniešu valodu. Robotikas nodarbībās bērni apgūst tehniskās iemaņas, spēļu formā saliekot aparātus pēc šablona. Vušu palīdz bērniem attīstīt motorikas prasmes. Baletu pie mums var apgūt pie profesionālas baleta skolotājas, kura nodarbības pielāgo bērnu vecumam un sagatavotībai. Peldēšana notiek vienu reizi nedēļā, tāpat kā slēpošana ziemas sezonā. Slēpot mēs dodamies uz Riekstu kalnu, sporta bāzi, kura atrodas 45 minūšu attālumā no Rīgas. Katru ziemu bērni jau no 3 gada vecuma var apgūt kalnu slēpošanas iemaņas. Sākot no bērnu dārza vecuma, bērniem ir iespēja mācīties arī ķīniešu valodu. Mācības stundu saraksts ir līdzīgs vācu skolām ārvalstīs. Sākumskolā mācības ir vairāk orientētas uz vācu valodas un matemātikas apgūšanu. Tomēr vienlaicīgi bērni intensīvi apgūst angļu valodu, kā arī dabaszinības, sportu, mūziku un zīmēšanu. Kā trešo valodu bērni, sākot ar 1. klasi, var apgūt vai nu krievu valodu vai latviešu valodu. Abas valodas iespējams mācīties gan kā dzimto, gan kā svešu valodu. Visas valodas stundas pasniedz skolotāji, kuriem attiecīgā valoda ir dzimtā valoda. Skolas mērķis ir panākt, ka ik viens bērns, kurš pēc Rīgas vācu skolu, var brīvi runāt un rakstīt trīs valodās – vācu, angļu un atkarībā no izvēles krievu vai latviešu valodā. Pamatskolā, sākot ar 5. klasi, skolēniem ir iespēja apgūt vēl 4. svešu valodu – ķīniešu, spāņu, franču un latviešu vai krievu. Sporta stundā pirmskolas un sākumskolas vecuma bērni attīsta motorikas prasmes un mācās darbu komandā. Jaunajiem mūziķiem piedāvājam mācīties spēlēt dažādas mūzikas instrumentus – klavieres, vijoli, ģitāru vai flautu. Skolā ir arī koris, kurš piedalās gan pasākumos skolā, gan arī ārpus tās. Pēc stundām skolēniem ir iespēja pildīt mājasdarbus skolotāju uzraudzībā. Tas dod iespēju vecākiem, kuriem ir minimāls vācu valodas zināšanas, būt drošiem, ka papildus nodarbību laikā bērnam tiks sniegta palīdzība no skolas puses mājasdarbu pildīšanā. Bērnu dārzs un sākumskola ir atvērta katru darbu dienu, no 18:00 rītā līdz 6:30 vakarā. Katram bērnam tiek nodrošināts 3 ēdienreizes. Bērniem ar alerģijām vai citām ēdienu nepanesībām tiek piedāvāta atsevišķa ēdienkarte. Was ist der Auftrag der deutschen Schule Riga? Bei uns steht der Mensch im Vordergrund. Unsere Schüler und Schülerinnen werden zu eigenständig denkenden Personen herangezogen, um sie so optimal auf eine berufliche Zukunft vorzubereiten in einer globalen, mehrsprachigen, vernetzten Welt.